viņi tagad it kā beidza krist. Tīt redzēsim. Tā, vēl viena muca tie. Te nekā nav. It kā viss. Viņi tad nenormāli daudz viņi tā armijā. Anonimusi kaut kādi. Legioniem viņi te iet. Māk dievs, cik es ilgi šito kā boksamā esu sitīšu. A to ar vienu pisāku. Opa, nē. Tā, kur mans loks? Ā, jo, haidi. Ready yourself. Keep. Ejo, nu uz visām pusēm mani grib paņemt, uz visām pusēm, nu kāpēc, ko, kāds krunčī, či, ko, sāli ēdīšu, nu jūs, gan kaut kā, kanibāli. Dzīvos neēdīšu, es mās uz septiņu vajag tā garšīgs, lai būtu sāli, nu, tāds, garšīgs nevis tur jēlu, viņu ēst tikai bitu, vai nu. Tā, divi mutas, oj, pat vairākas mutas. Tiu. Naudiņa, viss kaut kas. Tā, mums te vēl viena lāde. Kamēr jau skrējām, jau rekur vakars, tu cīnamies jau vakars. Bandit trousers. Ko mums vēl vajag, es nezinu. Tā. Un uz kuru pusi mums doties, domā, nu sākumā dosimies šitos, jo viņi ar stopiem mums vislaik dzīvi traucē. Tā, vienu atvācām, otru iemidzinājām. Ak, dievs, jau tumšu, nu. Kāpēc tā ir? Ajo, haidī, davai. Kāpēc tik tumšu? Man tak zobens ir uguns, kāpēc viņš gaismu neizdod? Kāpēc viņš gaismu neizdod? Gaismu neizdod. Kas notiek, nu, kāpēc viņš? Kāpēc man neatnāca kāds palīgā? Kāpēc nav nekādu insaideru? Ko tu ar stopu tur šaudies? Tu arī dabūsi tīt. Re, kur dabūji? Nā! Rekur. Enemy spotted! Tava daļa. Ah, tu tak saņem ar zibeni, es tevi mocīšu. Tā, rekur, nākamā lāde. Bandin bandana. Tā, pastīsimies, vai mums jau nav pilnīgi ar suitējo. Bandit outfit. Vēr? It kā jau ir visi bandītam, bet viņi vienalga. Kāpēc es tak esmu jūsējies, ev, jūs? Ā, uzpirktie maitas! Uzpirktā maitas! Es tak esmu tāvējies! Nu, kāpēc uzreiz vajadzētu tā darīt? Es tak esmu jūsējies, nu? Un jūs te kaut ko gribat izveidot. Tā, un kas šajā lādē ir mums? Bandit gloves. Ā, vēl nav pilns sets. Tā, kas te? Nu, vēl divi. Oj, tur pat vairāk, jā, jokaidī. Kas jums tur par fetišu notiek? Ak, dievs, atkal frēmi krīt. Nu, kāpēc? Kāpēc tie frēmi vēl nekrīt? Tā, mēs esam atpakaļ. Nedaudz frēmus salabojam. Tā, kas šajās mucās, viņas nav sprākstošās. Nu, kas tas ar frēmiem ir, nu? Ibit vai, nu? Jēziņās, nu? Kas pie velna, nu? Tā. Ow, that's gotta hurt. Come on, men! Cik viņu tad daudz, ā, jēziņās? Rally and attack! No visām pusēm, nu. He's over there. I'd stay down if I were you. Look up. Ow, that's gotta hurt. I'm going. Rally and attack! You
little Balverine meat. Enemy over there. Keep your eyes peeled. Tā, nu. Tik piebeigsim arī šo. Mēs to izdarījām. Tā, nu šajā epizodē kaut ko frame krīt, es nezinu kāpēc. Tā mums augšā vēl ir. Un to es tā domāju, izpriecāsimies. Bultu galvā ielaidīsim. Vēl viena. Viņš vēl dzīvs. Labi, tā, kas mums te ir lādīte. Kā pie viņus tikt? Jau. Moš kaut kas ar dīmondūru jādara. Aha, dāga dievs, labi, pastīsimies, kas dīmondūru. You are not one of them, are you? My eyesight's not what it used to be. No, no. One was a gallant knight. His plate armor was so shiny, probably what did my eyes in. No, no. Then there was an evil mage. The last was a rogue, a bandit, bit like the chaps here. Where is the gallant? Es nezinu, ko es tur varu, es nevaru nekādīgi palīdzēt. Tur bija kaut kā visādi prikoliņi, tur kaut kā ar zibenimoši jāspēr, es nezinu, tad pamēģināsim. Ko mēs te dabējām ar Rescuration fiāli. Nu, mums ar zibeni tev acis izdzēs. Es arī esmu rekurtāts zibens, tev arī acis tu salabošana. Esmu elektrikas. Jums ledes, ka piem elektronika salūzis, ļaujiet man salabot. Tā, man baterijas beidās uz veikulē. Kā, ko tev vajag izdarīt, es nezinu. Ai, ej tu nafik ar savu galanto knaidi, gaidi, cik gribi viņu, viņš jau gan jau nomiris jau. Nezinu, pat kādu tu viņu redzēji pēdējo reizi. Tā, Twin Blades Camp, ai, johaidi, ai, ne, vēl tālāk būs jāatskatras. Tā. You've been sent by Twin Blade to check his entry policy, haven't you? No band of gloves, no entry. You know the score. Ak, dievs. Aizmirs uzvilkt. Clothing, tā suits, nu? Hooded. Bandit. Nu, tagad. That's better. Now you're in. So if you want to go back to wearing some ridiculous shirt, that's fine. Just don't expect any respect from the lads. Another one coming in, Joe. Open the gate. Nu, nu. Jā, beidzot mēs iegājām iekšā, tad redzēsim, kas te notiek, kas jauns, kas vecs, un jā, tā, ak dievs, ja es kaut tos vietu visiem savādi, te man būtu daudz darba, vai, kaujamies, nu, ko baidaties, tā, te nekā jums nav skatos, tikai piedzērušies kaujās, nu, es vēl domāju, ka tas skaits būs. Tā, bodyguards. Domāju, kad esam iekšā, viņš noderēs. If you're looking for someone with real teeth, you won't find none sharper. So you think hiring, yeah? Let's get with the violence in. When you don't need me no more, just point my way. Ok, tā man 20, cik tur par 10 sekundi. Viņš ar mani ir, tas ir labi. Te tirgoņi, mums naudas nav. Pastīsimies, kas te mums ir. Kas mums te ir? Nu? I've heard you might be interested in procuring a camp pass. Nu. Well, I can get you one, but it'll... Tūkstots. Tūkstoti? Nē. Man naudas nav jādomā kāda cita izēja. Kā tik tiekšā, jo jā, tikko atcerēs, ka tur vajag kaut kādu speciālu lietiņu, lai tiktu iekšā. You could have a pass to get... Hey! You're not going anywhere with a bandit's residence pass. There's a bloke in the tavern's got one. Practically... Okay, tā, mums vajag kaut kā dabūt. Bet kur lai mēs viņu varētu dabūt? Man nav ne mazākās idejas. Kas jums cenot? Nē, tur nekā nebūs. Ha! Everything cheeriest, chickiest, chicken chaser, whoever chased the chicken. Tā. How may I help you today? Ja man atmiņa neviļ, te kaut kur bija jābūt asasīniem.
Tā, kas tur par mucām. Opā, lādītet. Ages. Nu, nu, tā. 500 zelta, bet jau projām nepietrūkst nopirkt. Kur bija asasinīs, nāceros? Pie velna. Te ir tie zobrati. Kur ir asasinī? Da jo, Heidi, nu. Labi, iesim, nopirksim no viņa pa 1000 to. Kam tur vajadzēja, kas tur pārdeva? Vai arī, ar šito nevar parunāt, Game Master? So, you've heard I've got a spare pass, have you? Oh, viņam ir. Well, tell you what, you win a game of Guess the Edition, and it's yours. Kas tā par spēle? Nu, spēles. Of course, no bandit I have ever met has had the intelligence to win before. Nu, lam. It'll be fun watching you fail. Nu, spēlēsim. Nu, spēlēsim vai nē? Kas notiek, nu? Nē. Nu, tu ko viņš grib? Nu, tu spēlēsi, nu, es datāns, tu pats piedāvāji spēlēt, bet tagad nespēlē, nu. Tinies lapās. Jā, tinies lapās. Nu, kas tev ir, kas tev traucē, nu? Tīnies lapā, tu traucē viņam. Tīnies, tīnies, tvārais, tīnies. Nu, spēlēsim? Ai, es labāk samaksāšu 1000 tam čalītim, nekā te ar huņu nodarbošos. Ai, es viņu nostīšu. Ja mēs saglabāsimies. Inventory, skills options. Ja saglabāsimies un pamēģināsim nosist. Auto save, nē. Save one, save two. Nē, load, tas ir load. Tas, ko tā, hero save. Jā, tā. Ok. Tā, un tagad mēs pamēģināsim nosist viņu. Varbūt izskatīs kaut kas. Varbūt tomēr. Jā, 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 izskrita, izskrita. Mani neaiztiksiet? Ā, jūs pat neredzējāt. Nu, labi, čau tad jau. Viņš šeit un tā bija nodevējis. Es būšu labāks nekā viņš. Tagad tiksim iekšā. Iekšā. Looks like a valid pass to me. Let him through! Nu, davai, laid. O, tikai iekšā, kas tur tālāk? Ā, jopta, nu, kas te mums vēl jādara? Nu, nu, nu. Kas mums te vēl jādara? Tā, te mēs jau netiksim cauri, te ar to pašu, jādomā kaut kas cits. Aiziesim paprasīt tiem... How's the old quest game? Kas tas tāds? O, you beat the way! Kas tas bija? Okay, labi tā. Nu, clear off. The boss told me to look after this area, and that includes not letting anyone through this door, apart from the hostages, providing, and that's what I'm gonna do. Okay, nevi viņš nelaiž vispār nevienu, mēs tagad vispār esam ieskarājuši sienā ar galvu, bet tu izdomāsim, ko mēs varam darīt lietas labā. Tā, attaisīsim lādi, kamēr šie guļ. Varbūt tur kaut ko atradīsim, kādu pavadienu. Tā, Rescuration Fial, nā, nu, tas jau labs pavadienis ir pat cīnīties. Nu, tā arī var, es domāju. Un, lai iziet šo spēli, ir tik ļoti daudz veidu. Bet kurš no tiem ir pareizais, nezinu. Tā, kas mums te ir vēl viena lādīta. Tā, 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 un kas mums tur ir? Assassin's Trousers, tagad mēs to nevaram uzvilkt. Pārējais te kaut kur asasini bija. Jā, re, kur viņi ir. You're speaking to the wrong assassin. Talk to Roderick. He's... Roderick, nu, kur tu esi? Talk to Roderick. Labi, tu arī nes. I notice you've been contemplating the gates into Twin Blades quarters.
Perhaps we could cause a diversion to draw out the reserve guards. The gate would be open for you then. Of course, such a risky endeavor would require adequate... Nu, un cik jūs gribat? Aha, 2000. Ejiet jūs, nu tā kā man pašam vajadzēs kaut ko darīt tūlīt. Tā. Ko mēs varam izdarīt? Lietas labā. Uhuhu. Uhuhuhuhu. Jāpastāst vairāk cītīgāk, ko mēs varam izdarīt. Te nevar nekādīgi nokāpt. Nē. Jāskrējumina atpakaļ, tur nekā nav. Tur rings, kur kauties naktīs var, bet pagaidām to likšana pie malas mums ir jāatriebjās par mūsu ciemadu, kas bija sadarīts. Un kas nav sadarīts tā, kas tu tāds esi. Come to look at Twin Blades entertainment. Ain't they just lovely? Gonna be a fun part. So, ladies, looking forward to Twin Blades entertainment. Evo, man ir ideja, ja es viņas izlaižu, viņas sāk skriet, visi sārgi uz šajieni. Kā var dabūt kādā? Help us! You are it! Labi, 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 labi! Načirpa, načirpa, nerādamies situāciju. Ko jūs tur... Man te notiek cīņa, ja viņas tur kaut ko pīkst. Tā, atpakaļ, atpakaļ, atpakaļ. Opa, dabujām, dabujām! Dabujām! Tūlīt izpildīsim varbūt mūsu... Varbūt mūsu to, vod? Ko mums vajadzēja. Thank you so much. I thought we were going to die, but we have to leave quickly before the guards notice. Nu, laižās lapās. Twin Blades hostages have escaped. Grab them before they get away. Un jā, tagad viņas aizskrien. Vārti ir tukši, man mums ir jādodās lapās. Ātri, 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 ātri. Na, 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 na. Tagad kaut kādu rokie. Dzies mūzika tā tum, tum, tum. Un slow motionā tā tīv, tīv, tīv. Labi, tur es jau domāju, būs jau viss, jau tad bija tā apsargāts. Domāju, uz šīs nots arī beigsim šodienas epizodi. Nākošajā epizodā mēs cīnīsimies ar visu to nelieti, kas mums, kas izdarīja visu priekš mūsu dzeraunis, kas tur uztaisīja reidu, un vēl parunāsim ar gaisredzi, kurai ir ākla, varbūt viņa zinās, kur ir mūsu māsa. Un jā, domāju, uz šīs notas mēs arī beidzam. Visiem čau, uz drīz tikšanos. Sveiki visiem, šodien ar jums atkal ir Pumasix, mēs turpinām spēlēt Fable. Mēs bijām paņēmuši vienu questu, kur mums vajadzēja eskortēt divus tirgoņus no Bowerstones līdz pat šim tirgoņu laukam, laikam kā viņš saucās, Bowerfields, Barrowfields vai kā viņš tur saucās. Un kā vienmēr, fraps pašā interesantākajā daļa aprāvās, bet nu neko nedarīs, mēs jau esam šeit. Un tā, tagad apstīsimies, kas te šajā pilsētā ir tāds. Nu, ne pilsētā, bet tirgoģi jau apmetnē vai kaut kas tam līdzīgs. Kas tu tāds esi mums, ko tu mums pārdod? Tā, būj, uj, es negribu pārdod, gribu kaut ko nopirkt, tā items. Jā, mums sēdienu vajadzētu piepirkt. Mēs visu no viņa izpirksim. Pirmīgi grūti gāja, labi ka ēdienas bija. Savādāk jau galīgi bēdīgi būt. Then you've come to the right place. Pretty popular items, I can tell you. I've only got one left now. Sold one to a trader near the guild, and then the other two. Let me... Oh, yes. One went to a rather miserable woman, likes to hang around the picnic area. The other went, so are you interested?
Demand is high, supply is low, so I can't take anything less than 1,500 gold. 1,500! Nah. Not buying. Looking to make How may I help you today? Tā, man ir, zin kāda ideja, klausieties. Es viņu nevaru paņemt. Are you looking to make a purchase? Good for you. Jā, mēs paņēmām. Thief! Tā kā tā, kur mēs skriesim, kas tās tur mums kaut kur rāda skriet, tur arī mēs aizskriesim. Kamēr neviens vēl neredz mūs. Ei, tu nu, Oakvale? Da labi. Nevar noticēt. Pirmī te nesen viss bija dega, viss bija. Hello. I remember you. We thought you died in that awful bandit raid all those years ago. So where have you been all this time? You do remember me, don't you? I was looking for Rosie, my teddy bear, just before the raid. After that day, my parents moved to Bowerstone, but I never really liked it there. Are you all right? I think I lost you there for a second. Anyway, I have to go now, but it was great to see you again. Bye! Un jā, mēs pat satikām to pašu meitenīti, kurai mums vajadzēja lācītī atrast. Protams, tas jau bija daudz Over gadus here. Atpakaļ, bet nu kā redzam, viss ir restaurēts. Over pat here. Nedaudz labāk, man vairāk patīk. Vispār nekas nemainījās. Over here. Opa, maize. Nu, ko tu mums pateiksi? Ah, there you are. I thought maybe you were getting too famous to be seen round here. I'm afraid I've heard nothing more of your sister. And there's little else I can do. There is hope yet, though. A blind seeress lives among Twinblade's bandit clan. She may be able to tell you about your sister. The seeress stands next to the bandit king himself. And it's no coincidence the bandits have been doing so well lately. Have you heard of Twinblade? He was a hero once. Yes, giant of a man. He had little patience for the guild, though. He left and brought together a dozen bandit factions. I always suspected he was behind the attack on your home. This could be your chance for revenge. The camp can't be far from here. The village is often under attack. I've left a quest card at the guild with the details. Tā nu, kā mēs tikko dzirdējām, šī misija mums ir noteikti jāpaņem un jāaizpilda, jo pirmām kārtām varbūt tā, ka es nezinu, kā viņu nosaukt, nu nezinu. Gaišredze vai kaut kas tam līdzīgs, var kaut ko pateikt par mūsu māsu, kura tur viņu paņēma viņu līdzi bandīti. Un otra kārta ir ļoti liela iespēja, ka tas bandas galvenais arī rīkoja uzbrukumu uz šī ciemata, tāpēc es domāju, ka mums ir noteikti jāaiziet, tik pastīsimies, kas te ir izmainījies. Tur kaut kāda vecina stāv. Var redz, kas te ir izmainījies. Soliņš. Var tā pasēdēt, pīpi papīpot un pastīties uz dabas skatu, bet arī lādītē. Kas lādītē? Un lādītē mums 250 zelta gabaliņi. Neslikti. Pastīsimies, kas mums mājās, tur, kur mēs dzīvojām iepriekš. Viņa laikam pārdodās, jā. Un pat cik tad? Un par cik tad? Nu? Aha, 5000 goldi. Nu nē, kādu citu reizi. Elbūt tā nav godīgi. Šī bija mana māja kādreiz. Oh! Ko es izdarīju? Es negribēju. Ai, bitu, vai visi stinamies lapās, kamēr neviens neierodzē.
Tā mums vajadzēja uz gildi, jā? Labi, man laiks ir iet uz gildi. Aiziesim uz gildi, pastīsimies, kas tur tāds par kvestu, kas mums jādara. Kas mums tur jādara un pastīsimies detaļus. Tā. Kāreiz mūsu pieredzes punktus izmantosim. Tā, tu mums neko nepateiksi. You must find the bandit camp. Nu, to es jau pats sapratu. Tā, find the bandit seers. Take a quest. Nu jā. Naudiņu piepelnīsim. Un pieredzi un atpazīstamību dabūsim. Tā, strange noteikti. Psihikju. Jā, es domāju, mēs varētu psihikju, jā. Tas ir, kas mums bija. Ātrumu, liekam, deva, jā. Pastīsimies, kas mums ir skillos vēl, vai mēs varam vēl. Vai mēs varam vēl kaut ko, piemēram, dzīvības. Jā, dzīvības mēs vēl varam. Un kas tālāk mums ir skill kaut kas, jā. Accuracy and guile, kas bija guile? Nekas mums vajag spīdu. Pagaidām neko. Tā, aiziesim, mēs pastīsimies, kas mums ir te vietējiem. Tirgoni mēdienu nopirksim, sapirksim, jo dosimies kā nekā uz bandītu kempu un tur saldi neies pie bandītiem, protams. Tā, buj items, produce, tikai alus tevi ir, ejajai, sapirksim visu. Dažu brīdi tie 2-3 ēdiena gabali varēs tā mums, nu, ir gadījies tā, ka ar pēdējiem gabaliem esmu ticis ārā. Kaut gan būtu labāk, ja viņam tur būtu daudz vairāk, bet, nu, par lieku nenāks. Tā, kur mums bija tas tirgonis, re, kur ir. Un šis, ko mums pārdod, cik sapratu. Jā, weapons, items, labi, items, potions, health potion. Es domāju, pa 1000 nopirksim tomēr health potions, nepirksim. Items, produce, so, aboli, visus nopirksim. Karotu, red meatu. Un godīgi sakot, visu izpirksim, ko te var paēst. Tieši to vairs nevar paēst. Pārējo iztērēsim mēs uz health potioniem. Un tas arī, laikam, viss tagad mums ir jādodās, kuriem uz Oakvale, jā. Uz Oakvale. Un tur sāksim mūsu piedzīvojumu jau pie uz bandītu reidu taisīsim. Tā ir pirmā lieta, kas mums jādara. Vienīgi bruņas vajadzētu piepirkt galvai, tur vēl kājām. Nekas. Es būtu gatavs arī pliksiet uz bandītiem. Ujujuj, pareizi, tā ieroci nevarēja ņemt ārā. Es jau pēc tam kaut kur tur logu biju izsitis par lēmi, ka viņi nāc sarās, un tagad logs par jaunu ir ielikts. Tā. Tā, ar šito vecini mēs vēl nerunāsim, nav jēgas tur īpaši. Tā, dabūjām ēdienu gabaliņu. Un es domāju, re, kur lāde vēl. Tagad, laikam, tajā alā būs jāiet, bet bandīti alā, nu, tak tur uzreiz pamanīta, nu. Assassin boots, opa, tas jau paliek interesantāk un interesantāk. Tā, man vajadzēja clothing, jā. Mums tas bija feet, jā, villager būti. Uj, assassin. Ajajaj, kur ir labāki 33. Atraktīvnes. Assassin būti. Gan skārines, gan atraktīvnes pieliek. Labi, lai iet šitiem. Tomēr. Melnas kedas. Nu. Priekš tā laika būtu normāli. Labi, iesim tajā alā. Nu, come on. Es neticu, ka tur būs bandīti alā. Man kaut kā neticās, bet nu citur jau nerāda minimapi. Opā, tu gribi pateikt, mēs tagad palustēgāsim? Ā, sapratu. Redz, kā te viņam tas sistēma. Ok, tā, sapratām.
Katru bija sniegu taisīt. Tā, te ir tas bandīts. Skrienam rašā. Intruders shut the gate! Pamanīja, vārti ciet. Ach, tu vēl kauties gribi? Kauties vēl viņš grib. Make your peace with Scorm. Tādā beidzam. Un vēl šitam ievelkam. Šitas vēl te kaut ko dara. Tā, atvākti, atvākti. Tagad drīz atvērsies geiti. Un mums vajadzēs kaut kā tur tikt. Bet no sākuma jāpaslēpjas, kur vēl paslēpties. Paslēpsimies, domāju, šit pamēģināsim. Tad tāda forša vieta. Jā, tālāk pat dziļāk nevar. Tā. Ar zobenu rokās, lai uzreiz piebeigtu, lai nepaspētu pakliekt. Tā, cerams, nostrādās mūsu plāns. Where the hell's the guards? Get more men out there! Tā, iet, jo, haidī. Viens aizgāja, divi aizgāja, kur trešais? Trešais, kustini pakaļu! Dievs, tu žēlīgais. Tā, trešais iet. Laižamies lapās, laižamies! Ah, viņš mums pakaļ skrien! Fū, paspējām! Idiots nekliedz, ak, dievs, es jau domāju, nu kāpēc būs. Opā. Here, you heard what happened to Stern? No. What did the idiot do this time? He only lost his bloody cap in a raid. Was a week before he could get back into the camp. Yeah, you can't get in unless you're in full gear these days. If you ask me, old Twinblade's getting a bit jumpy. Don't know what's got into him. Hey, who's that? Evo, es esmu jūsējies, es arī aizmirsu bruņojumu, es bruņojumu zaudēju. Es bruņojumu pazaudēju, jūs nesaprotat, tas tā kā tas jūsu čalīts, par ko jūs runājat. Ach, tu nu nesaprotat, nu, ach, tu taki, evo, 2-1, kā, tā nav godīgi, es jums tā ieraušu. Tā šito dabeigšu. Un tev arī dabūs. Tu arī dabūsi man ievilkt. Tā. Savācām pieredzi. Savāk, kas viņam te izkrita, gaļas gabals. Tā, kur mūsu loks? No gabaliņa atvēzēsim. Esu. Tik ātri, tik vienkārši. Tā, mēs tagad pašaudīsimies tā nedaudz. Pašaudīsimies par šito lielo milzi un... Ak, dievs, viņi tagad visi skrien. Ak, dievs, kā tas milzis ievilka man. Īstenībā man vajadzētu jau gar zemi būt, bet nu, jā. Ak, dievi, jezi. Tādu milzi... Nu jā, tāds milzis stipris, viņu vēl nav tik vienkārši nogāst. Ak, dievs, kas tas par tikko... Kas tie par frame rate kritieniem? Es tagad zinu, kā es viņiem bloku ņemšu nost ar zibenes peršu. Diezgan logiski tā būtu darīt. Nezinu, kāpēc es pirmīt tā nebiju iedomājies. Ot, redz kā. Viss ir vienkārši. Tad dabeigsim šito, tagad iesim lādē atvērt. Apat kā mums drēbes, vai johaidī, cik minim apē viņu, kā drēbes var dabūt. Savādāk mēs netiksim nekādīgi iekšā. Bandīt būts. Ā, tagad mēs iesim pa lādītēm, lasīsim. Lasīsim mēs atslēgas un dosimies. Un tā, un tagad mums jāmeklē pārējās lādes, bet viņu te ir nenormāli daudz, viņu man ir piežmiegs 1-2 un nebūs manis te vairs tā, kur viņi visi ir.
Tā, kas te... O, no kurienes tu te atskrēji stopnes ar stoplu? Tāds. Tu vēl divi tādi, kāpēc es iesalu? Kas notika? Kāpēc es biju sasalis? Tas jums tāds skills kaut kāds. Tā, davai, tā, viens vēl viens. Palika vēl divi. Come on, kas tie par frame rate kritumiem? Kas notiek? Kāpēc frame krīt? Kāpēc frame krīt? Nu? Nu, kas notiek? Nu? Kāpēc frame krīt? Kas te notika? Pārāk daudz sasitu viņus? Nenormāli, frame sakrituši. Bandit šār, tā.